Re, viss ēters ir te! Advents vainagā ir aizdegta otrā svece, un tā liecina, ka līdz Ziemassvētkiem vairs nav tālu. Ar sirsnību, ar pacelātu noskaņojumu, protams, ar mīļākajiem cilvēkiem sev līdzās. Uz ziemīgi dziesmot un lieku tikšanos šajā laikā aicina dziedātāja Marina Umova koncertos Gavilē iet zvaigznes Latvijas kultūras centros un dievnamos. Un šorīt Marija kopā ar draugiem ir viesos pie mums. Labrīt! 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 Prieks jūs redzēt tik kuplā skaitā pie mums. Kā savādāk. Patiešām līdz Ziemassvētkiem vairs nav daudz atlicis. Kā jūs raksturot šo laiku, šo gaidīšanas laiku? Kas mums vēl priekšā? Nu, no vienas puses, man liekas, ka tam jābūt ļoti klusam, mierīgam laikam, bet man liekas, ka viss ir mums savādāk dzīvē, diemžēl. Mēs visi skrienam, nēsamies. Un nu, šis ir tāds ļoti, ļoti noslogots laiks. Un māksliniekiem un cilvēkiem, man liekas, ka mēs pa daudz visu, ko gribam no šī laika. Tā kā bišķiņ jāapstājās. Vai jums arī ļoti saspringts un koncertiem pilns šis laiks? Ziniet, šogad varbūt nav tik saspringts šīs grafiks, bet mums ir 5 Ziemassvētku koncerti baznīcās, kas man ļoti patīk. Tas vispār ir kaut kas ļoti īpašs tieši Ziemassvētkos. Tie ir koncerti baznīcās. Par koncertiem tu daļa arī plašāk parunāsim, bet mēs vēl gribējām pajautāt, vai jums, jūsu ģimenē, ir arī kādas īpašas Ziemassvētku tradīcijas, ar ko jūs būtu gatavi padalīties ar mūsu skatītājiem? Ziniet, galvenā tradīcija, protams, visiem satikties kopā, obligāti visiem satikties kopā. Mums ir obligāti jāiemācās gan dzejolīšas, gan dziesmas. Mums jābūt gataviem, jo salavēts, kad nāk, un viņš vienmēr mūs apciemo. Paldies viņam. Viņš pie mums atnāk, tad viņam noteikti mums jābūt gataviem. Jau vairākus gadus jums pašai ir šī Gavilē iet zvaigznes koncertu tradīcija. Kā tā sākās? Sākās, kad, man liekas, ka 18. gada mums bija pirmais gads, kad mēs tā kaut kā izdomājam, ka ļoti gribas. Man tiešām, es saku, mēs kaut kur nospēlējam kaut kādā baznīcā, un es saprotu, ka es gribu atkārtot šo sajūtu. Un tad mums sākās šī tradīcija tieši Ziemassvētkos, Ziemassvētku laikā braukt ar koncertiem. Man patīk, ka mums diezgan liela komanda tagad. Mums vēl trūkst mūsu Andrīts un Līga. Tā kā mums liela komanda un tas skanējums baznīcā, kad mēs visi kopā, tas ir kaut kas tāds ļoti īpašs. Ko, es atvainojos, koncertu apmeklētāji var sagaidīt no šī koncerta? Kas skanēs? Skanēs daudz kas. Skanēs kaut kas no dzirdētām dziesmu, kaut kas no zināmām dziesmām, kaut kas arī būs jauns, būs arī mūsu drauga Ingusa vairākas dziesmas, viņš raksta skaistas dziesmas. Tieši Ziemassvētkiem viņam ir vesela programma, var teikt. Tā kā man liekas, ka mūsu koncerti būs tādi, viņi tādi būs mierpilni koncerti. Nu tad vēlot jums mierpilns un ļoti jaukus un arī apmeklētus koncertus, ko mēs dzirdēsim šorīt? Šorīt mēs tieši dzirdēsim Ingusa skaņdarbu, kurš saucas Ziemassvētku prieks, jo šodien tik skaists laiks ārā, protams, sarežģīts šoferiem, bet tiešām, man liekas, ka tur trūks kāds salavēts. Nu jā, un tad mēs tiksimies jau šonedēļ mēs sākām mūsu koncertu tūru. Facebookā jūs varat paskatīties, kur mēs būsim, bet Ziemassvētku prieks un Ingusa Feldmaņa skaņdarbs. Vārds jums. Atkal klāt Ziemassvētku rīts, svinīgs un klusā mirdzu mātīts, tas nav ar cerību glabāko sīt. Vēstneši zvanīs, skanēt jau sāk, baznīcas turņos sākot, ka nāk mums prieks, no debesīm zvaigzne, kur mīts. Augstumu sirdi, kas krājies, ceļā stājies, Ziemassvētki izkauset nāk, mani nāk, tevi nāk, ietrīcās dvēlēs. Zvaigzne tik
tieši kas mirds, tā ir tava sirds. Vitrīnas skatlogi aicina mūs, nāciet, perciet un prieks jums būs, bet man ir skumi, kad jāpērk ir prieks. Vēlos es sirdī mīlēt, kas prot, neprasot otram, ko pretī spētot. Lūk, tāds ir paties Ziemassvētku prieks. Augstumu sirdī, kas krājies, čērā stājies. Ziemassvētki izkausēt nāk, mani nāk, tevi nāk, ietrīcās dvēlēs. Ne tik gaiši, kas mirds, tā ir tava sirds. Tā ir tava.